Hello, hello! Šodien skatāmies atkal konkursa kauju no upīšā uz badžerā. Nav īsti neviena kauja bijusi nevienam uz badžerā. Nu, paskatīsim. Iemeta Vestvildu pie astotajiem. Nu, skatāmies. Kas te notiek? Kauja būs ļoti, ļoti ātrā. Man liekas, ātrākā kauja kāda tik varbūt ar tādu damandu. Braucam uzreiz agresīvi. Un gan jau kā bāzīsimies ārā un vienkārši pēc katrām 6 sekundēm mauksim iekšā damagu. Redzam setupu, HP, turbīnu un grūdējus. Normāls strongholdu setups. Ko mēs te redzam? Jā, maivīs stokā. Nu, varu iedomāties, iedomās, tu esi jauns. Jauns, tu esi jauns. O, badžers arī. Tu esi jauns spēlētājs. Pēc vienkārši. Tu esi jauns spēlētājs un tev pretī tāds. Un nokritojam defenderam stobrā ielikām. Badžers mums stobra ielika. Kas KV4 vispār kaut ko tur. Bet tas badžers vienkārši stāvēja tā vietā, pat nespatojies. Kāpēc nešaujam pa KV4? Viņš bija tāds uzkožamāks. Nu labi. Tas tā. Viņš varbūt bija neredzams. Upīcīt jau nepamanīja. Tagad to KV4, jā. Tad badžers mums. Badžers atšķāvās, bet šito nav. Kas varētu būt? Bots. Jā. Arī badžers bots. 3K dingi. Skēdes nolikā. Tiešām. Beidzot Tiger Mouse mūsu saņēmās. 6-1 rezultāts. Počlādē. Šito ir problemātais, kāk izšaut. Jābrauc 705. mocīt. Septītais, kamēr cīnās ar badžeru. Mēs braucam 705. Ok, izgaismojam počus. Sānu tā. Normāli 5-8. Jāsis ciekāja. Mazais muļķis izšāva. Ok, abra pa mums tēmē. 8. O, kobra izpenoja. Penoja. 7,2. Badžers vēl joprojām dzīvs. Ūdes tā kā varētu tās kobras rādīt. Sargs arī vēl pilns. Kobra viena. Vai labi ielidoja. Ar tā. O, vēl viena kobra palika. Okay, viņa atšāvās, viņa lejā. Oi, tā viņa tur. Kur jau viņa ir? Dzenī. Nespatojās. Nā, viņš vēku vispār ir. Nu, kaut kā tā. Nu, 8,6 damags, 4 minūšu kauja.
Kāds brīnums vienkārši, kāds brīnums, kaut kāds 705. aizbrauc kaut kur, nezinu kur. Labi, paldies visiem, paldies Upītim, paldies, kas jūs skatījās visi, jā, tā jau tiekamies nākamajās kaujas. Davajā tā.